Sveiki visiem! Šodien es turpinu runāt par likteni, likteņu programmas izpildi un numeroloģijā to sauc par sociālo uzdevumu. Kas ir šis jēdziens un ko tas nozīmē likteņu programmā, tieši to es šodien jums izskaidrošu. Sociālais uzdevums ir galvenais uzdevums mūsu dzīvē, kas mums ir jādara sabiedrībā, lai iedotu to kā parādu par saviem panākumiem un iespējām realizēties. Un ja mēs paskatīsimies reāli, tad mums jāatzīst, ka mēs varam kļūt veiksmīgi un slaveni tikai sabiedrībā vai sociumā. Un diez vai kāds vēlas paspīdēt ar saviem talantiem, aizbraucot uz neapdzīvotu salas vai iet vietā, kur neviena cilvēka nav. Sociālais uzdevums ir ne tikai galvenais uzdevums attiecībā pret citiem vai sabiedrību, bet arī pienākums pret mūsu fizisko ķermeni. Ja jūs izpildāt savu sociālo uzdevumu, tas nozīmē, ka jūs dodat labumu sabiedrībai. Un tas nozīmē, ka arī jums tiks dota enerģija par visiem jūsu sasniegumiem. Lai jūs turpinātu to pildīt un sabiedrībai būtu noderīgs ar savu eksistenci. Tātad, ja tev ir enerģija, tad ar veselību tev būs viss kārtībā. Un pildot savu sociālo uzdevumu, jūs automātiski sevi pasargājat no karmas, jo šādi cilvēki mazāk pieļauj kļūdas un viņi atrodas papildus aizsardzībā. Bet ne visi tik vienkārši. Ļoti bieži cilvēkiem ir grūti pieņemt lēmumu par sociālā uzdevuma sākšanu. Un visi tikai tāpēc, ka sociālais uzdevums mums ir visgrūtākais. Vai nu mēs esam nobijušies, vai nu mēs esam slinki, vai nu arī mums sāk šķist, ka dzīvē ir svarīgāks pavisam kas cits. Izņēmums ir tie cilvēki, kuriem ir izveidojusies saikne ar savu zemapziņu. Viņi ļoti labi prot ieklausīties sevī, vai arī tiem, kuriem sociālais uzdevums uzreiz ir kā dzīves aicinājums. Šie cilvēki no bērnības zina, ko vēlas, un ļoti drosmīgi sāk iet pretī šim savam aicinājumam. Tālāk, izmantojot tehnisku zīmējumu, es jums to tehniski mēģināšu uzzīmēt. Un tie, kas skatījās iepriekšējo video, kas ir liktenis, tiem būs drusciņi saprotamāk. Tālāk, ņemot vērā iepriekšējā video piemēru, ko es minēju zem nosaukuma, kas ir liktenis, es tehniski jums to parādīšu, kas ir sociālais uzdevums. Iepriekšējā piemērā mēs sākam runāt par to, kad mans mērķis ir tuvākā laikā nokļūt Bankokā. Tātad, man ir jāizbrauc uz lidostu Rīgā, pārlidojums būs caur Varšavu, tālāk no Varšavas man jāizlido uz Dohu, un lai nonāktu gala punktā Bankokā. Nonākšana Bankokā arī ir mans sociālais uzdevums. Tehniski tas izskatās šādi. Tātad jūs piedzimāt punktā A, nogājāt līdz punktam B, un tas viss tikai tāpēc, lai izpildītu punktu C. Šī ir likteņa programma, un šī ir likteņa programma galvenā uzdevuma izpilde. Šajā gadījumā mēs redzam, ka cilvēks ir izvēlējies likteņu programmu 4. Kļūt par profesionāli. Lai viņš kļūtu par profesionāli, no bērnības šis cilvēks būs ļoti patstāvīgs, tāpēc, ka 9. datums norāda, ko es jums iepriekš teicu, cilvēks ir perfekti ticis galā ar iepriekšējās dzīves uzdevumiem. Viņš no bērnības tiks atgriezts no visiem pārējiem. Viņš ir pārāk patstāvīgs, lai viņam tiktu dot kāda palīdzība. Visvairāk pie viņa vērsīsies pēc palīdzības. Tātad enerģija no bērnības mums ir plusā. Kā jau teicu, un dzimšanas diena nozīmē, lai mēs nostiprinātu savu raksturu. Pirmais uzdevuma izpilde ir karjerā. Tātad, ja jums nav rakstura, karjeru jūs nespējat izveidot. Pārsvarā visi no bērnības virzās, kur vajag, un šo uzdevumu izpildi tiek galā. Nākošais,
kad mēs esam paspēlējušies ar naudu, nākošais instruments, kas mums ir jāiemācās, ir attiecības. Un šī gadījumā šeit jau sākās cilvēkiem problēma. Enerģija sāk iet minusā, jo mums, uzkāpjot karmas grābekļiem, par to mēs runāsim citreiz, sāk vai nu bojāties raksturs, vai nu mēs negribam bērnībā strādāt pie savu raksturu. Problēma parasti cilvēkiem sākās, kur mums iesaistās pārējie cilvēki. Piekritīsiet, jūs jau varat iet un apvainoties uz bērzu vai uz akmeni vai bļaut uz viņu, un jūs dzīvē nekas nemainīsies. Ar cilvēkiem ir drusiņi savādāk. Tātad, ja jūs izpildat uzdevumu attiecībā, kas jums saistās ar dzimtu, jums arī tiek dota enerģija. Tātad šie ir kā instrumenti galvenā uzdevuma izpildē. Ja mēs arī sakam, darbu es atradīšu citu, nav problēmas, cilvēki man arī īpaši nav vajadzīgi, tad cilvēkam ieslēdzās trešā opcija, un trešā opcija ir veselība. Tas ir, ja cilvēks neizpild savu likteņu programmu. Un tagad jautājums, kā es varu zināt, kad šeit es eju nepareizi? Pirmām kārtām papildus aizsardzība nozīmē, kad vienā no šīm opcijām, tikko jūs neiet pareizā virzienā, šeit sāksies jums problēma. Kā to uzzināt tieši kurā, tas tiek pasniegts, protams, konsultācijā. Bet visbiežāk, lai cik tas paradoksāli jums izklausītos, visbiežāk cilvēki nozīmi lielāku dod attiecībām, ne naudai, ne veselībai. Tātad, ja mums šeit sākās problēmas, cilvēks sāk aizdomāties, un cilvēks pats speciāli ir izvēlējies šo rādītāju, kas viņam kā zvaniņš sāks signalizēt, ka jūs ejat nepareizi. Tālāk es izstāstīšu visus sociālos uzdevumus, kā sfēru, kurā cilvēkam vajadzētu realizēties. Neliela informācija tiem, kam ir konsultācijas materiāls, lai vieglāk saprast. Tātad, sociālais uzdevums plusā, tā ir cilvēks realizējies karjerā, kā es jums teicu, 80%, 90% cilvēki līdz šim nenonāk. Vai nu arī, ja nonāk, viņi izvēlās profesiju, un tas nav labākais variants. Jums ir jāatrod ideālā profesija, jo tā apvieno gan šo, gan vēl vienu parametru un vēl vienu. Un savienojot jūs šīs parametrus, jūs nonākat līdz ideālai profesijai. Kāpēc? Jums ir jāizpild sociālais uzdevums, jums ir jāiegūst savs personīgais resurs, un šeit tiek pievienots jūsu talants. Tieši tāpēc ideālā profesija ir vispiemērotākā, nevis sociālā uzdevumā izvēlētā profesija. Tālāk informācija būs saīsinātā veidā, un es izstāstīšu pilnīgu visus sociālā uzdevuma variantus. Numeroloģijā ļoti daudz dažādas sistēmas, viena no izplatītākām un populārākām ir, lai mēs atrastu savu dzīves ceļu, kad mēs ņēmām, skaitam visus dzimšanas datumā esošos ciparus kopā. Mūsu gadījumā tas būtu 9 plus 1, 1, 2, 2, 2, kopsuma būtu 17, bet mēs summējam līdz vienu ciparu skaitlim. Tātad 1 plus 7 būtu 8. Un mēs teiktu, ka jūsu dzīves ceļš ir 8, jo šeit strādā sistēma, kurā iekļauj no 1 līdz 9. Bet es jums piedāvāju sistēmu izskatīt, kurā atšifrējums ir no 1 līdz 22. Atšifrēšu visas sociālā uzdevuma atšifrējums no 1 līdz 22. Un tie cilvēki, kuri komentāros uzrakstīs savu dzimšanas datumu, es viņiem personīgi atbildēšu, kāds ir jūsu gala rezultāts.